Latvijas simtgades kontekstā aizvadīta lielā talka arī Madonas pusē. Pulkvežu Oskara Kalpaka dzimtajās mājās Liepsalās iestādot simtgades birzi. Te ir mūsu latviešu karavīru sākums. Oskars Kalpaks, dzimtenes mīlestība. Šī vieta ir mūsu latviešu tautai. Un mums kā karavīriem ir jātur godā un cieņā. Es domāju, ka tie darbi, ko mēs šodien šeit darām, tie tiešām ir ļoti nozīmīgi un būtiski priekš nākotnes, jo šeit būs jaunieši, šeit brauk, šeit būs nometnes jaunsardzei, un es domāju, tas ir ļoti būtiski, lai viņas sajustu šo nesataustāmo lietu, kas nāk no tādām vietām kā šai. Talkotāji rindās gan novada pašvaldības pārstāvi, militāristi no zemesardzes un jaunsardzes, gan valsts vīri un novada iedzīvotāji. Liels prieks ir par to, kad redzot, kādi ir talcinieki, tas ir ģimenes, tie ir vecāki, ir bērniem, tie ir zemesargi, jaunsargi, kas tiešām priecē, tieši simboliski Latvijas simtgadē, manuprāt, talko arī pārstāvi no valdības, no ministrijas, no Saeimas, un mēs visi jūtamies kopā kā viena liela ģimene, un tiešām tas tāds tautu un cilvēku saliedējošs stāsts arī šī lielā talka, kas notiek šodien. Šodien lielā talka visā Latvijā, bet jūsu izvēle ir būt šeit šodien. Kas? Jā, izvēle jau bija vairāk kā 100 vietās, bet, nu, protams, ka katrai vietā ir arī savs stāsts, un man šķiet, ka šis ir viens no pašiem tādiem simpātiskākiem stāstiem, ir īpaši, ja mēs skatāmies Latvijas 100 gadus kontekstā. Mums šogad ir 100 gadi, mums ir 4. Maija militārā parāde, kas notika šogad Madonā, un līdz ar to gribējās kaut ko tad arī Madonas novadā varbūt talkot. Un tā nu ir sanācis, ka šo māju saimnieki šobrīd ir izteikuši piedāvājumu šīs mājas uzdāvināt aizsardzības ministrijai. Līdz ar to tad nebija šaubas, kur mums ir jātalko, lai šī vieta taptu vēl skaistāk, jo šī tiešām ir ļoti nozīmīga vieta ikvienam cilvēkam, ne tikai tie, kas ir saistīti ar militāro jomu. Kopā ar talkotājiem arī Liepsala jaunā saimniece Jūlija Ārija Faltena, kas šobrīd kārto formalitātes, lai īpašumu atdāvinātu valstī. Man bija tas gods šeit pirms 2 gadiem vasarā dzīvot 3 mēnešus, un es redzēju, ka cilvēki šeit atnāk no vietējās vietās un no Talieniem, un viss bija ļoti sakartots, un viss bija ļoti priecīgi, un tā daba šeit ir brīnišķīga. Es ļoti gribu, lai vairāk cilvēku šeit atbraukt, jo zinu, ka vairums cilvēku dzīvo pilsētā, kur ir daudz cilvēku, daudz mēslojums, bet man ir tā sajūta, ka šī ir tā īsta Latvija, būt dabā un būt ar labiem cilvēkiem un ar ļoti skaista ainavas. Runāju ar īpašnieci, kas ir dāvinājusi šobrīd arī aizsardzības ministrijai, un nu, tas arī parāda tādā, latvieši patiesībā vienotība, lai kur viņi dzīvot, bet vēsturi ir dārga. Kopumā tika iestādīti 100 bērzi, kas izvietoti sirds formā, simbolizējot mīlestību pret dzimteni un tēviju. Starp bērziem kā uguns akcents iedēstīti sarkanie grimoņi, līdz tik uz tam paveikt arī virkne citu darbu. Darba rītpilnās parā skolnieki ravē puķu dārus uzrok, puķu dobes, zemes sargi atjauno pirtiņai trepes, kur skaisti pakāpties, un tiek stādīta Latvijas simtgadēja bērzu birs sirds formā. Ir iesaistīti paši mežnieki, kas labi prot izstāstīt, kā tas bērs jāiestāda. Lieliski. Man ir liels gandarījums, ka šeit ir tik daudz cilvēku no vietējiem, no armijās. Es tiešām nezināju, ko sagaidīt. Diemžēl pagājuši gadu es nevarēju piedalīties šeit talkā. Un es tiešām nezināju, ko sagaidīt, bet ļoti priecīgi, ļoti laba sajūta. Vienotības sajūta. Gan bērni, jaunatne, gan arī mūsu vecā paudze, mūsu zemesargi veterāni šeit ir. Viens otru papildina ar zināšanām, sniedz to zināšanu atbalstu un padaram darbus skaistus, jo mēs te atgriezīsimies. Jāpiebilst, ka lielās talkas darbi čaklē zertējuši visā Madonas novadā. Šodien mēs tiešām aktīvi talkojam gan šeit Liepsalās, Oskara Kalpaka dzimtas mājās, gan Madonas pilsētā, kur talko pie estrādes, soliņu izbūves un teritorijas sakārtošanas Madonas pilsētā, un arī pagasto zinu cilvēki talko un pieliek savu roku, lai sakoptu mūsu novadu, mūsu pilsētu kā dāvanu Latvijai.